Mana skola nes Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskolas vārdu. Viņš reiz ir teicis, latviešiem ir vajadzīgas trīs lietas. Pirmām kārtām skolas, otrām kārtām skolas un trešām kārtām skolas. Es saprotu viņa teiktā jēgu. Es ceļu savu roku par to, lai Ainažos vienmēr pastāvētu Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskola. Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskola. Es ne tikai mācos, šeit es arī sportoju. Man vēl daudz uzvaras ir jāizcīna. Mums kopā jāizcīna, lai Ainažos vienmēr būtu pamatskola. Tāpēc es ceļu roku pa Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskolu. Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskolā ir mācījies mans vectēvs, mans tētis un mamma. Tagad šeit mācos es. Es ceļu roku, lai ne tikai es, bet arī, lai citi bērni varētu mācīties skolā, kurā ir mācījušies viņu vecāki. Trīs gadiem es kopā ar savu mammu un tēti atgriezos Latvijā. Šeit, bērnu dārzā, es iemācījos latviešu valodu. Šeit, skolā, es tagad mācos. Šī ir mana vectēva un mana tēta skola. Šī ir mana skola. Šī ir Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskola. Es ceļu roku par savu skolu. Sveiciens visiem, sauc mani Roberts, es nāku no Ainažiem, dzimtajā pilsēta Ainaži. Esmu mācījies Ainaša pamatskolā, sākot jau no pirmās klasītes līdz pat devītajai. Gribu pateikt to, ka Ainaša pamatskola ir ielikusi milzīgi daudz zināšanas manā izaugsmē, kas man šobrīd arī nākotnē ir veiksmīgi. Es esmu atgriezies apakaļ šeit Ainažos pēc ilgas mācīšanās arī Rīgā, bet skola ir iedevusi tik daudz labu, pozitīvu emociju, kad pilsēta ir tā vieta, kur gribas atgriezties un arī turpināt strādāt un arī teiksim, dot cilvēkiem to, ko es esmu apgūst kaut kur arī citur un arī šeit. Tātad es noteikti pacēju roku par Krišjāņa Ainaša Valdemāra pamatskolu. Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskolu. Un gribu, lai visi skolnieki, kas šeit ir, turpina mācīties un turpina darīt šīs te pasakainās un foršās lietas, jo Ainaša pamatskola ir viena no tām vietām, kur izaug profesionāli. Labdien! Esmu Alise, Krišjāņa Valdemāra Ainaša pamatskolas absolvente. Divu bērnu mamma, kas pēc studijām Rīgā atgriežusies dzīvot Ainažos. Aicinu piedalīties jūs visus akcijā. Pacelt savu roku par skolu Ainažos.